Mēs esam te, lai šajā Krievijas briesmīgā iebrukuma laikā Ukrainā apliecinātu mūsu Latvijas draugiem un partneriem, kā esam plecu pie pleca ar viņiem. Tā Kanādas senāta priekšsēdētājs Džordžs Fērijs, kurš ieradies vairāk dienu vizītē Latvijā. Kanāda ir viena no lielākajām Latvijas drošības atbalstītājām, jo vada NATO daudznacionālo kaujas grupu Latvijā un ir paplašinājusi savu karavīru kontingentu šeit. Un vairāk par Kanādas senāta spīkera vizīti stāsta Ines Trāstiņa. Šī jau ir otrā oficiālā Kanādas senāta priekšsēdētāja Džordža Fērija vizīte Latvijā, un viņš atzina, ka jau tagad šeit jūtas kā mājās. Atbalsts Ukrainai un arī Latvijas drošībai ir bijis viens no galvenajiem tematiem sarunās ar Latvijas augstākajām amatpersonām, arī ar Latvijas Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu. Fērijs apstiprināja, ka Kanādas parlamentā pārliecība par atbalstu Ukrainas uzvarai ir nesalaužama, un par to nav nec politisku diskusiju, nec strīdu. Let me assure you that both the Senate and the House of Commons are fully supportive. Ļaujiet man apstiprināt, ka gan Senāts, gan pārstāvju palāta absolūti atbalsta Ukrainu un valdības lēmumus sūtīt ne tikai tankus, materiālus un naudu uz Ukrainu, bet arī karavīrus uz Latviju. Mēs vadām NATO kaujas grupu šeit un esam ļoti ciešā sadarbībā ar Latvijas draugiem, gan domājot par mācībām, gan ekspertīzi. Pirms kāda laika Ukrainas prezidents Zelenskis attālināti uzrunāja mūsu parlamentu, un mūsu atbilde bija pārliecinoši pozitīva, un neviens nerunā neko citu, kā tikai par atbalstu Ukrainai. Kanāda vienmēr ir bijis Latvijas stiprais plecs un ļoti labs draugs, atzina arī Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, un vismaz parlamentu līmenī ir skaidrs četras lielās sadarbības prioritātes. Pirmais ir izdarīt pilnīgi visu, kas ir nepieciešams, lai mēs kopā nogarantētu austrumu, flanga absolūtu drošību NATO dalībvalstīs. Tas ir pirmais. Tātad Baltijas valstu, Polijas drošība, Latvijas drošība, tā ir pirmā augstākā prioritāte. Un starp galvenajiem uzdevumiem arī nevis neļaut zaudēt, bet gan palīdzēt Ukrainai uzvarēt karā, Krievijai saņemt taisnīgu sodu un pārņemt arī Kanādas praksi iesaldēt krievu oligārhu aktīvus. Ir šis jautājums par juridisko ietvaru, kādā veidā mēs varam atsavināt vislabākā juridiskā metode, kā atsavināt šos te aktīvus, kas pieder Krievijai vai Krievijas oligarhiem, un novirzīt šos līdzekļus Ukrainas rekonstrukcijai. Šeit kanādieši tiešām ir tikuši vistālāk. The assets are frozen first. Nosākuma šos aktīvus konfiscē, tad iesaldē un tad novirz attiecīgam mērķim. Tas ir ļoti komplicēts process. Tas prasa laiku, taču Kanāda iet šajā virzienā. Un mēs vēlamies arī pārliecināties, ka citas valstis to dara precīzi un likumam atbilstoši. Kanādas senāta priekšsēdētājs šodien nolika arī ziedus pie brīvības pieminekļa un vēlāk arī devās uz Ādažu militāro bāzi, lai tur tiktos ar Latvijā dienošajiem Kanādas karavīriem. Ines Trazdiņa, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.